Šeit no vietas vai drīz priekšā aiziet? Nu kā jūs vēlaties, ja te jūs ir nāciet priekšā? Nē, šitā to demagoģija. Cepura nost jūsu priekšā valdības vīri. To tas ir jāmāk. Ja jūs šitā spētu organizēt darbu, kā savu demagoģiju runāsim, jā? Mēs būtu zelts, mēs būtu Lembergam sistu cepura nost. Lemberg būtu priekšā paliktu pats un nav kuika. Lembergam tā jautā. Es runāju. Es ļoti mierīgs esmu. Es mierīgākais, kas var būt. Tagad tā, jautājumi visādi. Mani neinteresē, cik tā dziļā vārda izmaksāja. Man neinteresē, kas tu investēja. Kam tas interesē? Kam tā cūku feru vajadzīgi? Man tas neinteresē. Es esmu drevni, es esmu čakals. Man iekūt okstā. Bet cemņa meņē man interesē. Tas, ka es tagad piešpiedu kārtā esmu spiest ražot akskitumus savam mājas konteineram. Es esmu privāti iepasties, nu ir kā iekārtas, protams, ja? Bet, lai smūkumā seši, ko mucu, pieredzotu, es mājās atbraucu tikai pargulēt, es strādāju, es dzīvoju zritījiem, abi ir sievi, es esam divi invalīdi, mani kucara mājās riktīga. Es viņai šorīt uzdevumu par uzdevumu, taisi maika atkritumus. Lai man par velti nav jāmaksā. Es ieju veiklā, es paņemu vienu kilogramu kartupeļu. Man ir baigā kula līdzi, protams, jā. Man es jau arī tādu pati baigā kula, viņa paņem 10 kilogramu sarbūtu, jā. Tu kāpēc man jāmaksā par ko kilogramu? Atsevišķi, un ne jāatsevišķi par 10 kilogramu. Man tā to konteineru tūkstoko cilvēkiem uzraz borčiki, man par viņu jāmaksā. Man viņš ir jāpiepilda. Kur es tos atvietumus lokāju? Viņiem varbūt lasīt, man vajag. Kāpēc es nevaru maksāt reizi trīs mēnešos? Labi, paņemsim to lietu no otras puses, jā. Mani pilns konteiners, man iet remontsē, lūpatas, nozirkā, čangan, tur ir ujavujavujavuj. Kas tik tur nav? Viss tiek savās tiekšā. Par īsa man tas lūkumā seši konteineris ir, jā? Man tak maises ir. Labi, viņš nav marķēts. Nu, bet riktīgs maises, vietas maises. Nu, tur, kā saka, atmetumo sarietu, cilvēki dzīvo. Nu, teikam visi pazīstam, jā? Labi, es nolieku to maisu blagus konteineru. Skatos savu logu, piebrauc, jā, viņa laikā stundā visi punktīgi piebrauc. Konteineru izber, maisi pasturi, kā jāizbrauc, vai tas nav firmas maisi. Redzi, par daudz ir. A, ja par maisi kāpēc, man jāmaksā par tūkstu, kā es ir tādā gadījumā.